Man liekas, viņš gribēja pāri. Kas? Man liekas, viņš gribēja pāri. Tāpēc, ka pārējie vairāk spēku un Maksis arī, Maksis ir tā kā, Maksis, viņš vairāk tās strīkst. Migliņ, 5-4 uztais. Nebūs. Čeli, ja viņš krīt, viņš krīt uz štangu. Ā, nē. Un noķeros, jā. Migliņ šitādi un viņš zobs visu. Bet viņš kaut kā pielka to. Jā, taisīs. Migliņ.